Kas precēm veikalos izdomā cenas un kāpēc tās ir tieši tādas? Šis krēsls maksā 32 latus un 67 santīmus. Lai to izgatavotu ražotājam, bija jāiegādājas izejmateriāli, koks, skrūves un līme. Par tiem viņš piegādātājiem samaksāja 5 latus. Vēl 7 latus ražotājs samaksāja strādniekam par paveikto darbu un 3 latus darba spēka un citos nodokļos valstī. Pārdodot krēslu tirgotājiem, ražotājs vēlas nopelnīt, tādēļ pieskaita krēsla pašizmaksai uzcenojumu un pievienotās vērtības nodokli, kas viņam būs jāsamaksā valstī. Arī tirgotājs, pārdodot krēslu, vēlas nopelnīt, tādēļ pieliek krēsla cenai savu uzcenojumu, kam jāsedz tirgotāja izmaksas un jānodrošina peļņa. Pārdodot krēslu, viņam būs jāsamaksā pievienotās vērtības nodoklis un citi nodokļi, un arī tie tiek pieskaitīti krēsla cenai. Lūk, kā veidojusies cena šim krēslam.